Līdz ar pirmajām rudens lapām gan laukā, gan dārzā, ik viens sāk pievērsties un meklēt aizvien jaunus risinājumus, kā lapkritu aizvadīt ar prieku, nepatērējot daudz spēku un enerģijas ikdienas teritorijas uzkopšanas darbos. IQ Edvards rūpēs par savu klientu ērtībām, piedāvā efektīvus risinājumus krāsainās stihijas pārvarēšanai, pārstāvot divus tehnikas brendus – Hollandas Trilo un Igauņa Forestil. Ja Igauņa Forestil piedāvā tikai uzsūkšanu, savākšanu, tad savukārt Trilo piedāvā jau augstas klases lielas ietilpības vai mega ietilpību 24 un vairāk kubikmetri tonnas lapu ar uzsūkšanu. Ne tikai lapu, arī grūžu, respektīvi drāzas mēslaina. Arī tur Trilo piekaps spēja tik galā un savāk to visu augšā esam to darījuši. Un spējam to izdarīt arī lapās, un kas ir Trilo otrs produkts. Tie ir šie te lapu pūtēji. Tātad lapus mēs varam ātri nopūst no celiņiem, ir sakārtots, un pēc tam mums viņas tik un tā vajag aizvākt. Tas, kas mums līdz šim no Trilo tā kā nedaudz pietrūka, bija maza, kompakta lapu savācēja piekabe, vēlams ar hidraulisku vai autonomu turbīnas darbināšanu. Un lēnām, nu jau trešo gadu strādājot ar igauņu kolēģiem no Forestil, šāds te produkts ir radies. Tas ir četru dažādu kraunesību un līdz ar to arī ietilpību pašizgāzēja piekabes, 600 kg, 1000, 1300 un 2200, ar paaugstinātiem bortiem, ar pārsegu virspusē un ar priekšpusē izvietot turbīnu lapu sūkšanai. Pateicoties jaunajiem tehniskiem risinājumam, lapu savākšanu ir iespējams paveikt daudz ātrāk un efektīvāk, jo piekabi ir iespējams agregēt zem tās izvietojot kompaktu uzsūcēju galvu. Risinājums ir atrasts arī priekš Avanta, un ne tikai priekš Avanta, arī priekš citiem traktoriem. Tad varam šo te mazāko piekabi pielikt mauriņu traktoram uz pļaumašīnas pašas pievienojot šo te trubu un arī ar mauriņu traktoru vākt lapu. Vēl viens risinājums lapu savākšanai – hidroliski darbināma slota, kas izvietojama vai no Avanta vai no cita traktora priekšpusē. Ar slotu uzslaukam lapas un truba paķer viņas un turbīna tālāk nogādā ar trubu piekabē. Ir arī trešais variants ar jūglāpes darbināma šī te uzsūkšanas galva. Katru gadu dzirdam, ka ziema ir mūs pārsteigusi nesagatavotus. Lai tāds nenotiktu arī šoziem, IQ Edvards jau laikus aicina padomāt arī par risinājumiem sniega savākšanas un tīrīšanas jomā, lai baltā stihija nebūtu jūsu ziemas apgrūtinājums. Mēs ar to tiekam galā, tāpēc, ka mums ir Avants. Un atkal šo te daudzfunkcionālo mašīnu var aprīkot. Šodien redzējām piekabu lapas, bet viņu var aplīkot ar slotu, kas būs arī universāls rīks. Vasarā noslaucīt laukumu un satīrīt ietvi vai dajebko. Un ziemā jūs ar slotu varat efektīgi slaucīt sniegu. Pēc tam, kad jau ir valņi, piedāvājam sniega lāpstas, 5 pozīcijas vai nu sitamies uz priekšu V-veidā, sagriežam pa labi, sagriežam pa kreisi vai saliekam tūtiņā un nostumjam no jebkuras vietas un sniega pūtēji. Ja sniega sega ir pamatīgāka, IQ Edvards piedāvā arī same ražotāja sniega pūtējus. Tomēr, kamēr vēl turpinās rudens un lapkrits visā Latvijā ir tikai sācies, IQ Edvards piedāvā arī lapu vākšanas pakalpojumus. Līdz ar to mēs būsim šajā produktā ne tikai gudri tirgotāji, bet arī saprotoši lietotāji. Un nu, pakalpojumu klāstā vēl ir celmu frēzēšana, šeldošana, augstnes frēzēšana ar visu zālāju sēju, līdzināšana un dažādi citi Avanta darbi, jo mēs šeit visi ar Avanta arī strādājam. IQ Edvards saviem klientiem nodrošina arī pēcpārdošanas servisu, kā arī darbrīku nomu Avanta traktoru īpašniekiem. Esam tukumā, stacijas ielā 4, esam jūsu rīcībā, brauciet ciemos, zvaniet, rakstiet, brauciet mēģiniet, komplektēsim un piegādāsim.